Šodien Reizeknē pie pieminekļa Vienoti Latvijai 55 valsts robežsardzes koledžas kadeti apliecināja savu vēlmi kļūt par robežsargiem. Es, Jānis Miškovskis, stājoties dienestā, zvēru būt godīgs un taisnīgs, uzticīgs Latvijas Republikai, pildīt dienesta pienākumus saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi, starptautiskajiem likumiem un citiem normatīvajiem aktiem un kalpot sabiedrības vispārējām interesēm. Stājoties dienestā zvēru būt godīgs un taisnīgs, uzticīgs Latvijas Republikai, pildīt dienesta pienākumus saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi, starptautiskajiem Gods kalpot Latviju! Interesi par robežsardzi jauniešiem ir ļoti liela. Tā kā Reizekne ir vienīgā vieta, kur var iegūt robežsarga kvalifikāciju, šeit dodas mācīties jaunieši no visas Latvijas. Viņus nebaida ne stingrā disciplīna, ne fiziskie pārbaudījumi. Kas mani šeit tur, teiksim tā ir disciplīna noteikti, jo es atbraucot pirmo dienu uz skolu, mūs jau visus paņēma pie disciplīnas 100%, un tas bija šoks pozitīvā veidā. Un, teiksim, jā, disciplīna mani šeit pietur, man ir pietur pasniedzēji, viņi ir ļoti draudzīgi, jā, viņi ir saprotoši. Te nav tā kā vidusskolā un citās skolās matemātika, ķīmija, fizika, te ir tāda pirms robežu uzraudzība, sakari, kur ir kaut kas jauns un tiešām interesants. Tu sēdi un klausies muti vaļā. Ir rīta rosmes noteiktā laikā un vakara junda, kad nedrīkst iet gulēt, kad grib, kad ir noteikts laiks, kad jāizslēdz uguns un jāiet gulēt. Nu jā, tas arī bija varbūt lielākais. Nav bijis tāds brīdis, kad gribās iet projām un mainīt kaut ko. Varbūt pirmā diena vai otrā nebija īpaši pārliecināta vai īstā vieta, bet pēc tam, ka jau pirmais šoks pārgāja, tad sapratu, ka patīk un viss ir labi. Mēs nevaram uzņemt tos visus jauniešus, kuri vēlētos kļūt par mūsu kadetiem, par robežsargiem. Interese ir ļoti liela. Atlase, lai kļūtu par kadetu, ir sadalīta vairākos etapos. Tā sākas jau teritoriālās pārvaldēs, kurās piesakās, un tad attiecīgi jau tie, kuri ir izgājuši medicīnas, pārbaudot visas pārējās, tad viņi nokļūst pirms mācībām. Ja es nemaldos, šī gadā bija tā, ka vidēji uz vienu vietu, kuros mēs uzņēmām, bija ap 6 cilvēki. Pāvels pirms iestāšanās koledžā bija apsvēris domu braukt strādāt uz ārzemēm, taču vecāku pamudināts izmēģināja iespēju kļūt par robežsargu un šobrīd to nenožēlo. Daudz man draugu robežsargu, un es tā arī nedomāju. Mana mamma pateica, ej, tur labs darbs. Es arī kā pensija no 50 gadiem, arī tas ļoti labi, nevajag gaidīt ļoti ilgi. Labi, tur alga ļoti laba. Es mācījos vispirms pabeidzu 9. klases, pēc tam gāju ārodskolā, tur elektriki pabeidzu. Elektriki darba nebija, tur vietas. Pēc tam sēdēju gandrīz mājās. Šobrīd valstī nav stabilitātes, ar katru gadu kļūst arvien grūtāk. Gribas, lai bērns varētu sevi nodrošināt. Tagad ir lepnums par dēlu un miers sirdī, ka neesam veltīgi centušies un kopīgiem spēkiem esam to sasnieguši. Turpināsim atbalstīt, lai vēl labāk būtu. Lai pārliecinātos, vai jauniešiem darbs robežsardzē ir piemērots, kadeti pirms svinīgā zvērsta nodošanas izgāja 3 mēnešu apmācības, kuras viņi veiksmīgi turpinās tālāk, lai jau nākamā gada rudenī varētu saņemt valsts robežsarga diplomu un savas iegūtās zināšanas pielietotu praksē.